Ir ļoti rūpīgi skaita, tad šodien ir Valda Dombrovska pēc kārtas, nu jau trešās valdības 97. diena. Valdības vadītājs kopā ar dažiem ministriem jau atskaitījies par labajiem darbiem un vēl labākiem plāniem. Tomēr daudz mazāk uzmanības ticis secinājumiem, kāda tad īsti izdevusies šī valdība. Kura koalīcijas domas ir sakritušas un kur kompromisus atrast bijis grūti vai pat neiespējami. Mani kolēģi Inga Šņori pētīja, kādas izskatās šīs valdības 100 dienas aiz skaitļu rindām, kuras šodien prezentēja paši ministri. Tika izvēlēti 11 jauni ministri, bet divi palika no iepriekšējās valdības. Tieši tāpat kā valdības vadītājs Valdis Dombrovskis. Un tieši šis fakts radīs iespaidu, ka jaunumi ir maz un ka šī valdība ir loģisks iepriekšējās turpinājums. Līdz ar to tā it kā pielīp klāt arī iepriekšējās valdības vērtējumam. Kompānijas SKDS pētījumi rāda, ka pēc vēlēšanām valdības kopējais reitings, lai arī minimāli, tomēr kāpis uz augšu. Valdim Dombrovskim, šī ir jau trešā valdība, tādēļ runāt par viņa pirmajām 100 saudzēšanas dienām būtu visai pagrūti. Tomēr lielākajai daļai valdības locekļu tās patiešām ir pirmās 100 dienas. Tas ir jaunās valdības viens no plusiem, ka nav nācies nodarboties ar lielu apjomu budžeta cirpšanu. Ar valsts naudu nebija jāglābj arī bankas un miljonāri. Turklāt komunikācijā par krājbankas maksāt nespēju Dombrovskis biežāk izvēlējās stāvēt malā, vārdu dodot citiem, piemēram, Finanšu un kapitāla tirgus komisijai. Tomēr citi lēmumi, kas pat daudz tiešāk attiecās uz valdības darbu, ir pateikti, bet neizskaidroti, un to atzīst arī eksperti. Tiesa nevar teikt, ka komunikācija un prasme strādāt ar sabiedrību ir vērā ņemam uzlabojusies, piemēram, par tiem pašiem vilcieniem. Tad mēs viņus pērkam, tad mēs viņus nepērkam. Kāpēc pērkam, kāpēc nepērkam, lai labākais preses sekretārs izrādās Lato Lapsajā, kurš nopublicē iespējamos iemeslus, kāpēc šī vilciena pirkšana tika atlikti. Valdības saudzēšanas perioda beigās, kā tāds punkts vēl valdības veidošanas procesam, bija Klāva Olšteina tikšana pie kārotā amata satiksmes ministrijā. Tomēr, vai tas bijis punkts vai tikai komats koalīcijas jautājuma sakārtošanā, vēl nevar apgalvot. Bezpartijiskais Aivis Ronis pēc šī lēmuma paziņoja, tiklīdz viņš jūtīs, ka politiķi Saeimā un koalīcijā var realizēt savus priekšvēlēšanu solījumus un nodrošināt satiksmes nozarei izvirzīto uzdevumu īstenošanu, viņš ir gatavs savu amatu atstāt. Tad, ko jūs ar to bijāt domājis? Tur viss ir pateikts. Man nekā piebilstam vairāk pie tā, ko es esmu pateicis. Jā, bet es tur nebija klāt. Ko jūs pateicāt? Tur ir šajā paziņojumā viss pateikts, un man nekā pie tā piebilstam vairs nav. Bet tad jūs esat drošs par... Nav izslēgts, ka šis paziņojums saistāms ar ostu pārvaldības jautājumu sakārtošanu, kas palēnām ienāk politiķu dienas kārtībā. Un šāds paziņojums ir kā aizmugure gadījumā, ja caur satiksmes ministriju uz ostu valdēm mēģina virzīt cieši ar politiku saistītus cilvēkus, kā piemēram Olafu Pulku, kurš aizvien ir ekonomikas ministrijas pārstāvis Rīgas ostā, bet amatu var zaudēt, ja reformu partija izvēlas deleģēt darbam ostā kādu citu. Ostu sakārtošana tas ir viens no jautājumiem, kur koalīcijas domas dalās. Ka karsts kartupils tiek svaidīts koalīcijā, šis ostu pārvaldības jautājums ir samilzus daudzas problēmas. Un šeit man ir pārsteidz personīgi to, ka mūsu partneris vienotība jūtās komfortam un saka, tā nav mūsu prioritāte. Jā. Mēs negribam šeit neko mainīt. Jā. Mēs negribam pieiet to šim ostu pārvaldības jautājumam kā valstiskam jautājumam. Zatlers uzskata, ka šī valdība ir labāka nekā iepriekšējā, jo spēja panākt rezultātus jautājumos, kas agrāk bremzējušies, kā nulles deklarācija vai atklātība balsojumos par amatpersonām. Zatlers ir pārliecināts, ka aiz viņu partijas lēmumiem nestāv šauras interešu grupas, bet nav gatavs to pašu apgalvot par koalīcijas partneriem. Patiesībā lielākā problēma jau laikam ir tā, vai nu tā ir komunikācijas vai arī reālās rīcības kļūda, bet no, tas, ka viņi būtu kaut kādā veidā izmainījuši politisko kultūru, kaut vai savā vidē, nu, to īsti tā kā sajust nevarētu. Vienotībai joprojām ir labas attiecības arī ar Zaļo un Zemnieku savienību, ar kuru tā iepriekšējā valdībā strādāja roku rokā.
To apliecina arī fakts, ka tai Saeimā uzticēta vairāk komisiju un apakškomisiju vadīšana, tostarp Nacionālā attīstības plāna izstrādes un ieviešanas uzraudzības komisija. Var vēlreiz apgalvot, ka ir par jautājumiem jārunā ar visiem parlamentā pārstāvētajiem politiķiem. Mēs nedrīkstam pretnostatīt, neieklausīties opozīcijas ierosinājumos, nerunāt ar opozīciju, neskaidrot jautājumus, kas ir svarīgi. Koalīciju paplašināt neviens negrasās, un tas arī nevienam nav izdevīgi. Saskaņas centrs līdz ar valodu jautājumu sāsināšanu sevi ir izslēdzis no izredzēm tikt valdībā kopā ar latviskām partijām. Zatler reforma partijai šī šobrīd ir vienīgā iespējamā koalīcija. Savukārt vienotībai zatlerieši ir ērtāks un mazāk prasīgs partners nekā, piemēram, zaļie zemnieki. Koalīcijas valdības nevienas varbūt nav ideāls vai neviens nav vienkārši, bet jāsaka, ka kopumā darbs virzās uz priekšu un daudzos gadījumos šis darbs ir virzies uz priekšu labāk nekā, piemēram, iepriekšējā koalīcijā. Nacionālā apvienība šajā koalīcijā ir visklusākais partneris. Kopumā, manuprāt, ka valdības locekļi ir sastrādājušies un valdības darbs ir labi. Viņu dienas kārtības spožākais punkts šobrīd ir latviešu valodas jautājums, un tas gana cieši. Visas šīs 100 dienas pavadīs gan valdību, gan koalīciju. Un jāteic, ka valodas referendums valdībai spēj dot papildu plusus viņu vēlētāju acīs. Zināmā mērā pa labu valdībai nākuši etnisko problēmu sāsināšanās, jo vienmēr ir patīkamāk risināt vai vest cīņā jau uzvarētā kaujā. Šī valdība pirmajās 100 dienās iztikusi bez dramatiskiem pavērsieniem, kas ir plus, bet tas arī nozīmē to, ka vēl nav sāktas arī pieteiktās reformas, kas savukārt ir mīnus. Lielākoties ministru rīcību un uzstāšanās ir piesardzīgi atturīga, gluži vai kā, pasperot pussoli un tad gaidot, ko citi par to teiks. Valdības rīcības plāns, kas ministriem ļauj prasīt atbildību par konkrētā laikā paveiktiem konkrētiem uzdevumiem, vēl ir tikai tapšanas stadijā. Un par plāniem arī mūsu nākamais sižets.